Es uzzināju par šo projektu. Es zināju, ka tā telpa nebūs tā kā standarta izmērs, ka tas ir konteiners, un ka tas ir kaut kas bišķi savādāks kā ierastais. Un man arī tāpēc uzreiz tā doma bija, ka es negribu uztaisīt parastu, nu, parastu izstādi, kad saliek gleznes. Un man gribējās kaut ko bišķi savādāk. Un tāpēc es domāju, ka jātaisa speciāli darbs telpai. Un arī domājot saistībā ar Džēmas Skumas Daidradi, es sapratu, ka es negribu veidot tā kā tiešas atsaucas uz viņas darbiem. Tā kā es pētīju un meklēju, atsvaidzināju gleznes un viņas darbus, un es noskatījos arī to ciklu filmiņu, kas ir tik laikmatīgs ar Džēmu. Un tajā vienā tajā kadrā viņa teica, ka viņas lielais sprādziens ir tad, kad divas krāsas ņem un sadzīvojās savā starpā. Un plūst, un tad tur ir tas atklājums prieks, un tad tajā mirklī sapratu, ka tur ir tas kopsaucējs mums abām līdzīgais, ka tas ir tāds drīzāk iekšējais, un tā kā emocionālais, irracionālais kaut kas, nevis konkrēts atsauksms vai kaut kas tāds. Bet, nu, protams, arī var savienot to visu tajā formas ziņā, un tomēr tā ir krāsa un audeklis. Un tad tas darbs ir tāds... Viņš nav tā kā definējums, pa ko ir tas stāsts. Tur drīzāk no tiem triepieniem un tiem šļakstiem un kaut kādām tām kustībām, kas it kā nekas nav, bet kopā tas veido kaut kādu manu stāstu, kas ir nu, tā kā drīzāk irracionāls un neizstāstāms. Tā kā tādas zīmes, jā. Tas, kas vienkārši varbūt ir triepiens vai šļaksts vai vienkārši kaut kāda otras vilcieni, kas it kā neko nenozīmē, bet mūsu uztverē, mums tas pārveidojās par kaut ko pazīstam, kaut ko redzam. Ai nav šajā gadījumā. Kad tu saskaries ar to, kas ir bijis, jo tā tomēr ir mūsu pagātne, un tā kā nevis pagātne, bet arī tagadne joprojām, bet tā ir tā kā nu, vērtības, nu, tās ir mūsu kultūras mantojums. Un tas ir labi, ka ar šādiem projektiem tiek pievērsts uzmanību uz to lielo caurumu, kas patiesībā tajā mākslas vidē arī ir. Kas ir, kad veselai paaudzēja un nu, nav, var cikot, neviens nevar redzēt tos darbus. Un šāds projekts, tas ir labi, kad tiek pievērt uzmanību tam. Tas saskars punkts man ar Džēmu Skumu. Skuma ir viņas darbiem, ir, nav ļoti tieši, nu tā kā nav konkrēts atsaucis, bet pirmkārt tas, kad arī es esmu gleznotāja, viņa arī ir gleznotāja, tad tas arī tie tāda formālie līdzekļi, tā ir krāsa uz audekla. Un arī tas veids, kā šo darbu taisīja, ir tā Džēma arī glezno uz grīdas. Un man šis darbs arī bija jātaisa uz grīdas tehniski iemesli dēļ, tādā, ka viņš bija milzīgs. Un viņš gleznoja bez neuzvilkt uz rāmja. Un arī tādēļ tā krāsa netaka. Un tad arī tā emocionālā plāksne, kur Džēma teica, ka viņas lielais sprādziens. Nu, tajā brīdī, kad viņa to teica, es sapratu to emocionālo, to prieku no tās gleznošanas. Viņa teica, ka viņas lielais sprādziens, tā, ka divas krāsas savienojās, tur teku un tur viss kaut kas veidojās, un tad ir atklājuma prieks. Un man tieši ir tāpatās, kad es lieku to krāsu, un tad nu, ir tas neizskaidrojamais ne prieks, bet... Jā, sajūs, man tad ir tās neizmērojami daudz iespējas, ko patiesībā tev dod tā gleznošana. Nenormāli daudz interpretācijas un arī vispār gala rezultāti ir. Un tas viss ir tas kas rada to iekšējo sprādzienu. Formāli skatoties, ka tā glāze sastāv no kaut kādiem tur triepieniem un šļakstiem vai krāsām. Un it kā tas varētu būt nekas, bet pat laikā, kad cilvēks to skatās un kā viņš to uztver. Un tad, teiksim, izveidojas ainava. Un tad veidojās tā zīmju valoda. Paula bija interesanti. Paula bija klausījusies kādu raidījumu un patiesībā paņēmusi vārdiski to manu domu, kas izskanēja tīrkultūrā sarunā ar Jāni Šipkeviču. Un tā bija par šļakstieniem un par tādām nu, skaņu, varētu teikt, savienojumiem, bet nu, patiesībā es par to runāju tādēļ, kad arī manā glezniecībā nu, šie skaņu savienojumi patiesībā ir mani krāsu kontrastu vai, teiksim, dažādu nepieņemamību, savienojumi ar pieņemamību, nu tā.
man ļoti sakrita tā, tas domu gājiens, ko viņa lika priekšā. Veiksmīgi! Jā.